Sei que vanno meglio a cilvēciņi. Jācer atkal porpus. Šodien pēdējā reakcija. Šodienai būs reakcija uz Astro. Jā, viņam šodien iznāca jauns video klips. Astro. Un dziesmas nosaukums ir All Nights. Jā, All Nights. Jā, interesanti. Visu nakti. Pa latviski. Pārtulkots. Interesanti. Kāds viss nāks klips? Uz padazaru. Jā. Ilgi nebija Astro grupa reakcijas. Vispār reakcijas uz Astro grupas nebija. Nu, tad ko mani mīļie? Ā, jā. Nu, tad ko mani mīļie cilvēciņi? Aiziet. Pšk. Tāk. Pagaidiet. Oj, okej. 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 Ojo. Tāk. All night. Pool night. Tāk. Kam zilumoti? Ā, tam tur. Nu, es redzēju tā kā viņiem jaunas fotogrāfijas, tādas veidi. Bet es viņus, ja godīgi sakot, es viņus uzreiz neatpazinu pēc tam fotogrāfijām. Ja godīgi sakot. Nā, tas ir tas Han, jā, vai kā tur bija. Tāk. Sanha, Sanha ir tas maknā, nu, jaunākais, jā. Es viņiem visas vārtas, tu zini. AMG! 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 Ok. Tu ko vēl paskatīt? Tak, okej. Ats, trepas. Jā, viņam iesaukts ir lēnājis. Kaut kā beit ar plosī. Es lēnu lēnu. Es domāju, MG tas ir, bet ne. Arat MG. Es domāju, ka te MG ir repo, bet ne. Tā kā pils vai pilī? Jā, es Ava. Kā skaista un briesmonas filma. Multana. Tā kā skaista un briesmonas. Tur. Labi. Viss?
tikai telefonu. Un tas viss, jā? Tas ir viss? Labi, ejam runāt par to videoklipu Astro All Nines. Ja godīgi sakot, man patika Astro. Man tā liekas, ka viņa mazliet, nu tā kā, es nezinu, tā pasaka, tā kā, nu, cits, var teikt, stils, vai, vai kā, es pat nezinu. Šits video man, es domāju, šits videoklips man labāk patika, patīk, jo tie visi pārējie videoklipi, kas bija Astro, viņi tādi mazliet bērnišķīgākie. Un šitas tāds, es pat nezinu, kā pasaka, nu nav tik bērnišķīgs. Nu, es tā domāju. Es pat nezinu, kāpēc. Bet man ļoti patika. Jā, kur es teicu par tām fotogrāfijām. Es patiešām, es tikai fotogrāfijas esmu redzējusi. Un es pat viņus uzreiz neatpazinu. Es neatpazinu Sanha. Un vēl tur divus neatpazinu. Jin-jin. Tā. Jā, viņa pareizi. Sanha, jin-jin. Un vēl vienu neatpazinu, ja godīgi sakot. Tā man patika videoklips. Un es esmu kā jums. Rakstīt komentāros, kā jums patika. Un jā, tā šodien viss bija. Tas bija podcast, un jā. Tā, rakstīt komentāros, kāds jūs vēl videoklips gribat. Lai es uzfilmēju reakcijas, tas bija podcast, un I can't wait, I can't wait.